Labvakar, esiet sveicināti Boom FM viņos un Boom FM viņos ir Jazz skolas raidījums kopā ar Artu Goldmani un Ēriku Kibermani. Un kā jau katru ceturtdienu pie mums ir ciemos kāds ciemiņš un šodien pie mums ir ciemos vokāliste Māra Bērziņa. Čau, Māru! Čau! Kas skan? Kas ir tas, kas skan? Tas ir tavs skaņdarbs? Skan Esperanza Spaldinga un viņas gabals Radio Song. Un kāpēc tieši šis? Nu, tāpēc, ka šis gabals ir tāds gabals, ko jebkurš cilvēks klausītājs var klausīties gan mašīnā, gan mājās un vienmēr uzlabo garstāvokli. Ļoti pozitīvs gabals, skaista dziesma, brīnišķīgi dziedētāji. Un kas tev šodien ir līdz? Man šodien līdzi ir... Ko tas paņēmas uz studiju? Somiņa. Labi, un vēl? Man līdzi ir Staņislavs Judins, mans kursabiedrs, basists. Hello. Čau, čau. Un, ja jau mēs pieminējam, kas ir tavs... Tavs sanāk, tu esi mūsu ciemiņš, un tev ir arī ciemiņš. Un yeah. kolēģis, un ļausim jūs izpausties mūzikas valodā, un atskaņot kādu skaņdarbu. Ko mēs dzirdēsim? Jūs dzirdēsiet Them Their Eyes. Lai skan. I fell in love with you first time I looked into them their eyes. You got a certain little cute way of flirting with them their eyes. They make me feel happy, they make me blue. No stalling, I'm falling, going in a big way of sweet little you. My heart is jumping, you sure started something with them their eyes. You better watch them if you wise. They sparkle, they bubble, they gonna get you in a whole lot of trouble. You're overworking them, there's danger lurking them, them their eyes. Bow bow doo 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 Bobby, do be do. Sweet little dee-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 
them their eyes. You better watch them if you wise. They sparkle, they bubble, they gonna get you in a whole lot of trouble. You're overworking and there's danger lurking in them their eyes. Esam atpakaļ Būna FM Viļņos, raidījums džēza skolā. Un mūsu viesis, ciemiņš, lieliskā džēza vokāliste Māra Bērziņa. Un tikko dzirdējāt viņas muzikālo iepazīšanos, bet mums jau raidījumā patīk nedaudz arī parunāt par visu ko un par visu ap ko. Un tad iepazīsim tev nedaudz tuvāk, ļausim klausītājiem uzzināt, kas tad Māra Bērziņa īsti ir. Varbūt redzētu skatus, bet varbūt nav tik daudz zināms. Šogad mums noteikti tāds konkurss. Rīgā faktiski konkurss, kas ir atdzīvojies. Rīga Jazz Stage, pareizi ar tas saku, jā? Jā, jā. Rīga Jazz Stage un mums jau zināms, ka tu esi tikusi tā kā ar iespēju sev atrādīt, nu, žūrijai tā kā cīnīties jau. Nē, tā nav?
Opa, kā mēs skatījāmies, tur mājaslapā bija iekšā, vai tu biji pieteikusies šim konkursam? Es biju pieteikusies, jā. Ah, tad tur ir vēl atlases kārtas, tad viņi bija ielikuši mājaslapā visus, ja? Jā, un pēc tam ir arī finālisti, kuru var uzklikšķināt. Finālisti. Finālisti. Nē, es uzskatu, žūrija nav lēmusi pareizi. Es jau domāju, ka tu gribēji reāli uzspiest tas sāpīgās tēmas un runāt par šito. Es negribēju uzspiest. Mēs pēc, jā, mājaslapas nevarēju saprast, tad mēs pēc mājaslapas domājam, ka tu esi, ka tu esi tālāk tīkas. Mēs noklausījāmies un mums ļoti patika, un es domāju, mūsu acīs tu tur uzvarēji. Tagad Raimis tagad pārdomās un man uzvarīs. Raimim ir jāpārdomā, Raimunds Pauls godātais komponists, ja jūs klausaties mūsu, visticamāk, ka nē. Laiks pārdomāt savas izvēles. Jā, bet jautājums jau bija drusciņi citādāks, Ērika. Kāds jautājums? Jautājums bija citādāks. Nu labi, mēs pieskārāmies vienam konkursam, bet nav svarīgi to, ko mēs tikko pieminējām. Kurš konkurss vispār kā tev konkursiem dzīvē ir? Nu, ir pieredze bijusi piedalīties un kā ir vispār konkursos? Jā, ir bijusi pieredze ar dažādiem konkursiem, bet īstenībā tikai ar vienu džēza konkursu. Tas bija Latvijā 2010. Gadā. Un tas bija, tur bija visādas, teiksim, nodaļas, džezs, pops un tā, un latviešu mūzika. Un tas saucās Rudens mikrofons. Ā, man liekas, es pat esmu redzējis materiālu. Jā, nu vot, un tā, un tad, nu jā, es dabūju pirmo vietu savā klasifikācijā. Ja klausītāji, mums ir godalkot vokālists ciemos šodien, tā kā viss kārtībā. Māra, kā tev šķiet, vai mūzikā ir iespējams sacensties? Kā var noteikt, kurš ir labāks par kuru? Nu, ja domām par konkursiem, tad ir baigi grūti noteikti sēdēt žūrijā un kādu vērtēt, jo noteikti, nu kā jau Latvijā ir šis festivāls Riga Jazz Stage, bet, nu, vai nosauks to par džēzu, ko tie cilvēki tur visi dzieda, nu, es nezinu, vai es to varētu tā nosaukt, bet... Nu jā, grūti noteikti. Pat džēzu, pats tas grūtākais varētu būt, nu, kas ir svarīgākā, nu, nevis svarīgākā, bet no būtiskām sadaļām ir improvizācija. Un, man liekas, izvērtēt improvizāciju, nu, tas ir gan gaumas jautājums, man liekas, bet, un tas, ko cilvēks improvizācijā grib pateikt, tas arī ir tik individuāli. Nu jā, nu, ir tās ļoti dažādas stilistikas, kuras tagad šobrīd tiek apvienotas un nosauktas par džēzu, un noteikti ļoti grūti, teiksim, ļoti klasisku džezistu, tādiem standartiem, pret free džezistu salīdzināt viņu un vienam no viņiem iedot pirmo vietu, tas noteikti ļoti sarežģīti. Bet kā tev šķiet, kā tieši ar konkursos, tur ir svarīgāka tā tehnika, tā improvizācija parādīt, nu tieši no tehniskās puses vai tomēr tā sajūta, ko viņi reda klausītājiem? Es domāju, ka tā ir tā kopistiskā enerģija un kopskats un skaņa un nu, pašam klausītājiem, vai tā ir bauda. Nevienmēr var baudīt to tehnisko. Pusi. Un tu gribētu sēdēt žūrijā? Varētu? Es esmu sēdējis bērnu cālī žūrijā, un bija baigi grūti īstenībā. Bija ļoti grūti. Pat mazus bērnus vērtēt, un es vēl nevaru iedomāties, kāds ir. Mazus bērnus ir grūtāk vērtēt, ir pasies to jauko sejiņu, un kāds viņam var ielikt sliktu atzīmi, nu, un tik smugs bērns. Un tāda princeša kleitiņā droši vēl. Jā, šķība dzied šķība, bet nu, tik smugs bērns, nu, kā var ielikt sliktu atzīmi. Nu, jā, tas ir grūti, man liekas, bērnu žūrijas tas vispār ir cits tiesās, tas varētu būt trakāk tiešām nekā vērtēt jau topošos profesionāļus. Turpināsim pavisam drīz sarunu ar tevi, Māru, un nedaudz pievērsīsimies pasākumiem. Jā, lai mūsu klausītāji zina, ko apmeklēt, varbūt arī uzzinās kādu pasākumu, ko būtu vērts apmeklēt. Tātad Latvijā jau otro reizi ir slovēņu pianiste Kaja Draxler, kur bija arī pirms ciemos, atceries, Ērika? Jā, viņi uzstājās kopā ar Matīsu Čudaru, viņi arī šoreiz uzstāsies kopā ar Matīsu Čudaru, viņiem ir vairāk koncerti, jau rīt ir pirmais restorānā Cidonija, pēc tam sestdien ir pat meistarklase arī un koncerts Kaņepes kultūras centrā, un 10. Martā ir klubā Hamlets koncerts, un pēc tam 14. pats pēdējais ir Dad kafē. Un man ir nākamais pasākums, kas man ir iekrīts, kas man ir jāpasās, ir 8. martā, un man ir, es jau atvainojos, es apgūšu citīgāk, vienmēr problēmas ar to pareizo izrunu, tā kā Vice Music Society, like, Society, tā būs pareizi. Ok, šis, ko mēs esam stāstījuši, apvienība, un nu, tā ir tāda radoša apvienība, kas stājas dažādas pasākumus, manuprāt, ir bijuši kādi 2-3 jau, un... Šis nu, ir trešais. Šitas būs trešais, ja? Būs ok, trešais. Tad divi ir bijuši, un
8. marts, sieviešu diena, pats skaistākais, kas vien var būt, un bārā cita puse, kur uzstāsies pianists Oskars Čevskis, grupa Storytellers un vokāliste Arta Jēkabsone. Man liekas, Storytellers ir no Latvijas, es to pateicu drusku, tā kā pēc igauņiem izklausās, bet jā, tie būs latvieši un arī grupa Semi Acoustic Band. Un Omas briljantā šovakar, kā jau katru ceturtdienu, ir ceturtdienas radošā darbnīca, un šodien uzstāsies Jānis Šipkevits no instrumentiem, kā mēs viņu zinām, kopā ar Rudolfu Macetu, Matīšu Čuderu un Rihardu Fedotovu, un kā jau vienmēr pēc koncerta aicināts ik viens pievienoties uz džema sesiju. Nu, tas bija viss, ko interneti viņi piedāvāja. Māra, varbūt uzzina vēl kādu pasākumu, ko būtu vērts apmeklēt. Vai nenāk prātā? Pašlaik nenāk, nē. Nu, nekas vakar gaitā varbūt mēs vēl uznāsim kādu pasākumu. Tas, mīļie klausītāji, pašlaik viss, ko mēs iesakam apmeklēt. Pie mums studijā vēl joprojām vokālisti Māra Bērziņa. Un Māra, pastāsti, kāds džezā, kāds stils tevi visvairāk saista, varbūt, kur tu jūties vislabāk kā vokālisti, kur tu sevi var vislabāk izteikt? Tas ir diezgan grūts jautājums, man liekas, jo matoties akadēmijā, tu apgūsti ļoti daudz un ir ļoti liela interese daudz ko mācīties un ir arī tādas lietas, kas nesanāk, tu viņas tā kā centies tā kā nolikt bišķiņ zem krēsla un tad pēc tam tā padomāt un tad saņemties tā kā un bišķiņ pamācīties un tā. Jā, nu... Man patīk dzirdēt balādes, man patīk dzirdēt svingu. Šobrīd esmu ļoti ieinteresētā latīņu amerikāņu mūzikā. Tas bija tas, ka mēs gribējam arī pie tā nonākt. Bossa novas, tās būtu bossa novas sambas un tā. Un man gribētos nu, noteikti iemācīties ļoti daudz šajā mūzikas stilā. Un tā, tas varētu būt. Šobrīd jau pieminēju, tu mācies, jāzīt, Latvijas mūzikas akadēmijā, džeza nodaļā, pie pasniedzējas... Ingas Bērziņas. Jā, un mūsu klausītāji jau pazīst Ingu, un Inga Bērziņa bija pie mums ciemos, tā kā iepazina nedaudz arī tavu skolotāju, audzinātāju, neaudzinātājs, laikam ir bērndārzā. Akadēmija, mūzikas akadēmija, kāpēc ne ārzemes? Ja mums ļoti daudz mūsu viesi ir tādi, mums ir, kas viss kaut kur bazājušies apkārt. Un atbraukšu paciemoties tikai. Un atbraukšu paciemoties, ir arī paldiesiem tādi, kas atgriežas. Kā tev tā nav uzreiz bijis, nu, pabeidz domkoru skolu un tad uzreiz prom? Man gribējās projām it kā, bet es tā kā, man bija viena tāda doma, ka es gribētu braukt uz Angliju, mācīties. Bet tur nebija tik ļoti profesionālā ziņā, kā vienkārši aizdoties projām un sākt kaut ko jaunu. Un man kaut kā ļoti negribējās braukt uz Nīderlandi vai kaut kur citur. Man bija tā, ka es īsti nezināju, ko es pati gribu, un tad es tā domāju, nu labi, pamēģināšu to Angliju. Un es mēģināju Angliju, bet tajā pašā laikā es domāju, kāpēc man nestāties akadēmijā, jo nu kaut kas noiet greizi un tā. Un tad es paliku akadēmijā, jo tas bija arī, es tiku budžetā. Un arī pati īsu laiku pirms es devos uz Angliju, vasaras sākumā es sapratu, kad es gribu tomēr dzīvot mājās. Dzīvot Latvijā ar saviem cilvēkiem un tā. Tad es arī paliku Latvijā un es arī nenožēloju beigu šo izvēli. Šobrīd ir tā, ka es gribētu kaut ko pamainīt, protams. Un tu jau redzēsi, vai es aizbraukšu Erasmusā nākamajā gadā vai neaizbraukšu. Nu, mēs ar Ārtu arī piekrītam, ka tev izvēle bija ļoti laba. Kāpēc gan nepalikt šeit? Mēs arī zinām, ka tu šobrīd dzied jauniešu korī, kamēr tā ir taisnība. Tā ir taisnība, jā. Un vai tu vari pastāstīt? Kā tu vari dziedāt klasisko mūziku un kā tu vari dziedāt džezu un kā tas viss vispār? Tā vienlaicīgi, nu nosacīt, nu paralēli, ne vienlaicīgi, protams, kā tu to apvieno? Kā es to apvienoju? Tas tā vienkārši tu tā kā ieeji telpā un tā pārslēdz kodziņu. Džeziņš. Vai ieeji iekšā, tur ierauda tos korists un Jāni un tad tā klasiskais. Bet tas nejaucās. Tu esi multirežīma vokālisti. Bo, jā. Nē, nu es tev sāku savu karjeru, teiksim tā, kā klasiskā vokālista, mācījies domkoru skolā pirmo kursu pie Valdes Dzenes dziedāt akadēmisko dziedāšanu vokālu. Un tad es pārslēdzos uz džezu, jo sapratu, ka nebūs galīgi tas mans lauciņš, kurā tā kā es varu tā kā rāmī sēdēt un nevaru izspukties ārā. Un tad es sapratu to, ka man ļoti pietrūkst tā kora mūzika un tā ir ļoti tuva sirdī, un tad es
sāku dziedāt, pamēģināju, bija grūti sākumā pārslēgties un gribējās tur, zin kā tā, piebraukt bišķiņ un tā. Un tad es tā atradinājos no tā, acīm redzot, un tā šobrīd prasmīgi to jau daru. Un vēl no... no... Vēl ir trešais žanrs, kurā, principā, tu pēdējā laikā esi sākas darboties. Nu, jā, piemēram, klausītājiem viss ir, kā pareizi nosaukt, muzikālā apvienība, latviešu estrādes, labie krājumi. Latviešu estrādes 60. 70. gadi. Jā, jā neaizmirstu lītas pareizi, ja? Jā, neaizmirstu lītas. Un tas jau ir pavisam vēl kaut kas cits. Tad, principā, tev visu laiku jāpārslēdās ikdienā tā ir, ja? Nu... Es teiktu, ka tas viss ir iekšā jau sevī, tu vienkārši izvēlies to, tas tā kā garstāvoklis, labs garstāvoklis, slikts garstāvoklis, un tu var arī tāpat tās pārslēgties uz kaut kādu mūzikas žandru, manuprāt, tu var arī klausīties popmūziku mājās, bet tomēr tu var dziedāt daudz ko citu, es tā pieļauju. Bet tā nešķiet, ka ja tu gribi būt tieši džez dziedātāji, tad tev visu laiku ir jākoncentrējas tikai džez. Nu nē, tā būtu baigā ieciklēšanās, man liekas, tas tā nepareizi, manuprāt, būtu. Bet nu katram jau savs. Es klausos. Īstenībā nav tā, ka no katra tā stila, kurā tu šobrīd darbojies, kad nu tas jau principā ir iegūms tikai tev. Protams. Kā vokālistei, kad varbūt kaut kas no klasiskās mūzikas kaut ko var iepludināt džezā un otrādi atkal, nu atkarībā no kas ir jāatskaņo. Ļoti daudz īstenībā, jā, es dziedot tās kurī dziesmas ļoti daudz iedvesmojos arī savā ziņā no tām aranžījām, ko es pat veidoju latviešu tautas dziesmām, jā. Un tieši šobrīd mēs gatavojamies nākam, nu, 15. 16. datumā mums ir kamēr ir koncerti Latvijas aulā. Latvijas universitātes aulā. Jā, universitātes aulā, jā, protams. Nu, vot, un tur ir 17 tautas dziesmas, ko pasaules komponisti ir aranžējuši tieši priekš kamēr. Un tā ir ļoti liela iedvesma pašam priekš sevis, tā kā iemācīties to nodziedāt, un arī daudz tā mūzika dod tavām ausīm. Tā ir skaista mūzika, jā. Vismā, jā, runājot ar daudziem džezistiem ir patiesībā par klasisko mūziku, mīļie klausītāji. Klasiskajā mūzikā var atrast diezgan pamatīgas saknes džez mūzikai. Mēs paskatāmies tur visādas prelūdijas un tā tālāk. Tur visur slēpjas mūsu mīļotās džezā zināmās pentatonikas atliektiem galiem, kas tajā laikā, un tajā laikā tā jau bija principā mūsdienu popmūzika. Nu, kā, tie laiki mainās. Un īstumā tas mūzikas saknes viss tas jau ir sen ieslēpts un bet tikai attīstās. Bet es domāju, ka pietiks runāt. Nu, pietiks, jā. Tagad ir pienākusi tā mūsu mīļākā daļa, kā mēs ar Eriku varas sakam, koncerta daļa, un Māra varbūt var pastāstīt, ko mēs dzirdēsim. Tagad mēs dzirdēsim vienu skaistu balādi, kas saucās Autumn Nocturne. Un otrs skandarbs būs mūsu mīļākais ar Stasi skandarbs. Tas saucās Backwoods. Tas ir Džona Patitučī basista skandarbs, ko mēs tā kā aranžējam un izpildam kopā tagad. Un tūlīt mūsu viesi būs gatavi atskaņot skandarbs. Savukārt jums, klausītājs, atgādināšu, jums vēl ir neliels brīdis uzdot jautājumus Mārai. Uzrakstiet Facebookā droši, tā kā, ja rodas kāds jautājums, tad pēc koncerta mēs arī to papasīsim Mārai. Dams un kungi, Māra Bērziņa un Staņislavs Judīts. When autumn sings her lullaby and green leaves turn to gold, and I remember last September you and I said goodbye, whispering that we would be returning when autumn comes again. Now autumn roams the hills once more, but you forgot your vow. Now here am I alone with only memories, only lonely memories, autumn memories of you. Love, when the leaves are turning, I got a hungry yearning for your arms. Love,
sober, it shadows bright October's golden charms. The flaming moon reminds me of the night of love that we once knew. Each tiny star is but a prayer that when it's fall again, love will come again and you be beside me to make my autumn dreams come true. Do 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 do.
Māra Bērziņā džezes skola raidījums. Māra sasmējās mūsu džingli iepriekšējos, tepēc šo džinglu izpildīja Dāvis Jurk un Toms Poļš, kas bija mūsu viesi. Viņi mūs sagatavēja džingliņu, jā, tas bija īpaši viņu veltījums. Jā, paldies, vokāliste, džeza vokāliste Māra Bērziņa. Un paldies tev, Stāsis, pievienojies Mārai. Un vēl nedaudz patīncināsim tevi. Ir tev tā dzīvē kaut kā tāda filozofija, nu ne, varbūt ne filozofija, bet varbūt kaut kas, pie kā tu pieturies. Nezinu, mums bija dažādi viesi, tur, nu, pie enerģētikā, pie veselīga dzīvesveida, vai pie, nu, vai pie visu kaut kā ir citu, ko nevar iedomāties. Tev ir tāds kaut kāds, nu, viens tas tāds āķīcēs, kur turies. Es varētu pateikt, jā, no tieši no šī gada man ir tā sajūta, kad ir jādomā tikai pozitīvi, jo kosmoss ir gudrs un viņš ķēra daudz lietas, ko tu viņam sūti, un ja tu sūti, ai, man ir grūti, tad viņš sūta tev grūti. Bet ja tu domā tikai par labām lietām un tieši, neteiksim, akumulē viņas, bet, nu, ej uz priekšu, dari ar pozitīvu attieksmi, ja nesanāk nekas, domā pozitīvi, man sanāks nākamreiz. Un tad tev arī sanāk turpmāk, un es esmu izmēģinājis, un man šogad ļoti labi veicās, es teiktu, ar šo te ideju dzīvojot. Tā ir kā tāda kārmas ideja. Tā, viss, ko tu dari, tas tev nāks atpakaļ. Jā. Tas jau viss, ko tā bija smukā versija, Māris izpildījumā. Tā jau bija skarbā versija. Tā pasaka, tad sāc domāt, ko es vakar darīju. Tā, nu, jā. Kā mēs varam vairāk uzzināt, nu, ja mūsu klausītāji, nu, mēs ar Artu atradīsim, kur tu uzstājies, bet mūsu klausītāji, kur var atrast, kādas ir iespējas. Nu, mēs jau zinām, ir tāds Facebooks, protams. Jā. Facebookā tev ir tikai, nu, tu savs privāts profils, vai arī tev ir mūziķis? Man ir arī mūziķa profils, Māra Bērziņa. Tieši tā arī var atrast. Un tur ir informācija, kaut gan man arī ir arī grupa bijusi Estilo Latino. Tagad mēs neuzstājamies tik bieži, bet varbūt vasarā uzstāsimies. Kāda latīņa-amerikāņa mūzika karstu vasarai piemērotu. Un jā, nu, tad es uzstājos kopā vēl ar pianistu Jēkabu Jančevski. Mums ir bijuši daži projekti. Un tā īstenībā to informāciju visu pa lielam var dabūt Facebookā, un tas arī viss. Un kad ir tavu tuvākie koncerti? Man tuvākais koncerts ir ar Akadēmijas kombo. Mēs uzstājāmies Latvijas Nacionālā operā. Operā. Operā, wow. Jā, bet jaunajā zālē un ar horeogrāfiem, teiksim tā, viņiem ir savs eksāmens. Viņi uzstājās un veido savu horeogrāfiju, kamēr mēs uzstājam. Spēlēt džeziņu. Jā, mēs spēlam džeziņu, un ne tikai džeziņu, arī veco Elvisu Presliju es dziedāšu. Tā kā tas būs ļoti interesants projekts, un tā. Man varēs izpausties. Jā, kurā datums? Datums, manuprāt, ir 29. Jā, stāsts? Jā, marts. Tieši tā. 29. marts, jā. Un biļetes arī varēs nopirkt, man šķiet, jā. Tu vēlams? Viņa klausītāji, jums jā, nopērk biļetes, jūs saprotiet? Lielisks koncerts, varēsiet dzirdēt visdažādāko, dažādu komponistu un stilu un skaņu darbus. Tā kā džeza mērce, varētu teikt. Jā, nu, lielākoties džeza mērce. Mm-hmm. Un raidījuma laiks ir pietuvojies noslēgumam. Mums jau Artu gribētos te stundām runāt ar mūsu viesiem. Un lai es vēl paspēlētu. Jā, lai vēl paspēlētu, bet, nu, raidījuma garums tāds, kāds viņš ir. Varbūt noslēgumā tu būtu kaut kas, ko novēlēt klausītājiem. Nu, ja ienāk kaut kas prātā. Klausītājiem es varētu novēlēt izbaudīt pavasari, kas nāka. Izbaudīt smaržu un garšu un ieklausīties gaisā. Vienkārši. Ļoti skaisti. Un mēs ar Artu pievienojamies tavam novēlējumam. Paldies, ka biji pie mums studijā. Vēlreiz paldies, stāsim, ka pievienojās uz muzikālo daļu. Un ko? Raidījums noslēdzies. Ar jums studijā bija Arta Koldmane, Eriks Kibermans un džez vokāliste Māra Bērziņa. Lai jums džezīgs vakars!